Stāstīšu par grozījumiem dzīvokļu īpašuma likumā, par tā saukto mazākumu balsojumu. Tātad Saeima māja beigās pieņēma grozījumus dzīvokļu īpašuma likumā. Un šie grozījumi ir būtiski ar to, ka pirmo reizi tiek radīts mazākuma aizsardzības līdzeklis tādā nozīmē, ka mēs vairs nepaļaujamies tikai uz to, ka vairākums var vienu jautājumu noraidīt, nepieņemt vai ignorēt, bet ir iespēja sasaukt atkārtotas sapulces un atkārtotas aptaujas, ja pirmā nav notikusi tādēļ, ka īpašnieki ir bijuši neaktīvi. Un tas stāsts varētu būt ļoti īss, bet ir arī ārkārtīgi būtiski citi jautājumi, kas tika atrisināti vienlaikus. Un pirmais no tiem jautājumiem ir saziņa ar pārvaldnieku, respektīvi tika nodefinēti saziņas kanāli, ar kuriem, jebkuram dzīvokļu īpašniekam ir iespējams sazināties ar pārvaldnieku un pretējais, respektīvi, uz kur sūtīt rēķinus, uz kur sūtīt informāciju par, piemēram, ūdens atslēgumiem un jebkuru citu informāciju. Un tātad šī informācija ir vai dzīvokļu īpašnieks pats pievieno būvniecības informācijas sistēmai vai iedod informāciju pārvaldniekam. Attiecīgi, tas ir tālruņa numurs, elektroniskā pasta adrese, vai, ja kaut kas tās netiek izmantots, tad korespondents adrese, kur tātad šis dzīvokļa īpašnieks būs sasniedzams. Tā, protams, ir atšķirīgi no dzīvokļa īpašuma adreses. Tātad, un te ir arī iestrādātas prezumpcijas, respektīvi, kas notiek situācijā, ja nav sasniedzams, nav nekāda adrese iedevis, ne elektroniskos saziņas kanāls, ne korespondents adrese, tad ir uzskatāms, ka dzīvokļa īpašnieks saziņā ir sasniedzams tie adresē, kas ir viņa dzīvokļa īpašuma adrese. Es to pārvaldniekam nevajag vairs lauzīt galvu, uz kuriem mēs sūtam informāciju. Ja nav kontakta informācija iedota vai nav pievienota, attiecīgi tā adrese ir dzīvokļa adrese. Līdzīgi ir arī risināts jautājums par saziņas kanāliem būvniecības informācijas sistēmas ietvaros, tur ir atsevišķas nianses, bet kopumā tas princips ir līdzīgs. Primāri mēs izmantojam elektroniskās saziņas avotus, tā ir elektroniskā pasta adrese un e-adrese, tāda ir izveidota, attiecīgi nākamais solis mums ir stipri līdzīgs, ja mēs nevaram uz elektroniskiem saziņas kanāliem sūtīt, mēs sūtam uz norādīto korespondents adresi, ja šādas korespondents adreses nav, tad attiecīgi līdzīgi kā iepriekšējā gadījumā, tad tā ir šī te dzīvokļa adrese, kur atrodas dzīvokļa īpašums. Nākamā lieta ir ārkārtīgi būtiska, par cik mēs runājam par mazākumu balsojumu. Mazākumu balsojums ir diskutabls, visi droši vien mēģinās strīdēties, bet kā mēs iegūstam tātad iespējamu atbildētāju šo te deklarēto dzīvesvietas adresi. Ja mēs prasīsim ar pilsonības migrācijas lietu pārvaldu, mēs samaksāsim ārkārtīgi daudz, jo mums ir jāceļ prasība pret katru, kurš ir balsojis par konkrēto lēmumu. Un tas var būt vairāk 10 vai 100 eiro. Tādēļ pēc garām diskusijām tika rasta iespēja, ka šī informācija būvniecības informācijas sistēmā būs pieejama bez maksas. Mēs norādām leģitīmo mērķi, ka mēs aizstāvēsim savus intereses, atklikšķinam, atbildam par to, ka esam pieprasījuši šādu informāciju un iegūstam caur visu. Tātad, ja mums, piemēram, vajadzīgs celt prasību. Tā kaut kas tur izslēdās tā. Jā, un pāris varbūt tādi, šķiet varbūt tādi teorētiski aspekti, bet īstenībā viņi ir ārkārtīgi svarīgi, jo tur ir knifi, respektīvi, pirmkārt ir jāsaprot, ka lēmums ir uzskatāms par pieņemtu, kad ir parakstīts dokuments, protokols vai lapas visas. Un nākamais stāsts ir par spēkā stāšanos, un tas standarta noklusētais stāsts ir tāds, ka tad, kad mēs esam pievienojuši būvniecības informācijas sistēmai, tad viņš ir paziņots un attiecīgi skaitās termiņi. Bet šeit ir nianses, jo visi neizmanto būvniecības informācijas sistēmu un var dzīvokļu īpašnieku kopība arī lemt par to, kad būs cits atskaites punkts spēkā stāšanās brīdim lēmumu. Nu, lūk, līdz ar to tad, ja mēs joprojām to sistēmu neizmantojam, mums it kā ir tas, nu, kā saka, sānu ceļš, kuru mēs varam iet un paši izlemt, kā tad mūs tie lēmumi stāsies spēkā, piemēram, izkarināšana kāpuma tāpā vai kā cits veids, un tad viņš ir uzskatāms par paziņotu. Nu, lūk, un tad mēs esam strauji pietuvojušies šim te mazākumam, pēc mazākuma balsojuma, pēc šī te ievada.
Tā tad, par ko tad mēs lēmjam tajā sapulcē? Mēs lēmjam faktiski par jebkuriem jautājumiem, izņemot tādus, kur ir lielāks balsu skaits nekā vienkāršais vairākums. Tā tad kopīpašuma daļu pārgrozīšana, lietošanas tiesību, tā tad noteikšana dzīvokļu īpašnieku starpā, pirmpirkuma tiesības un līdzīgi jautājumi. Bet faktiski jebkurš pārvaldīšanas jautājums, jebkurš uzkrājuma jautājums, jebkurš jautājums, kas ir saistīts ar, tā skatā, ar aizņēmumu ņemšanu, protams, šeit ir niansi, ka kreditors var noteikt lielāku balsu skaitu, jo mums lēmums saistoši iekšēji, bet ārēji, nu, tad kreditors vērtējot riskus var pateikt, ka viņam ir vajadzīgs lielāks balsu skaits, bet tas nav izslēgts, ka arī kredīts var tikt paņemts ar šādu mazākumu balsojumu. Arī pārvaldnieku mājiņa, vēlos uzsvērt, ir tāds jautājums, ko var izlemt ar mazākumu balsojumu. Iepriekš bija vēl otrajā lasījumā redakcija, kad nevar šo jautājumu izlemt, bet trešajā lasījumā tātad tika pārlemts un izlemts, ka arī pārvaldnieku varēs mainīt ar mazākumu balsojumu. Tātad procedūra, nu īstenībā procedūra, tas, ko es gribu īstenībā pateikt par procedūru, tāda, kad ir visiem noteikumiem jāizpildās, kas šeit ir redzami. Būtiskākie no tiem ir tas, ka vismaz trešdaļai jāpiedalās atkārtotajā lēmuma pieņemšanā, tad no tā ir vairākums. Tad mēneša laikā ir sasaucama sapulce, tieši tie paši jautājumi, nedrīkst būt paplašināti vai citi jautājumi. Nolūk, un faktiski tas arī būs, jā, tie nosacījumi. Kāds ir balsu skaits? Balsu skaits ir vairākums no tās vienas trešdaļas. Tātad nu, vairākums no klātesošiem, bet ne mazākā viena trešdaļa. Gan aptaujā, gan arī šajā tem sapulcēm. Un šeit ir tātad, ko es jau minēju, kad stājās spēkā lēmuma. Vispārējā kārtība ir nākamā diena pēc lēmuma pieņemšanas. Šeit ir mēnesis no paziņošanas dienas. Tātad ir atlikta spēkā esamība un dzīvokļu īpašniekiem ir iespējas sanākt kopā un vēlreiz izlemt jautājumu, kad varbūt mēs tomēr darām citādi nekā mazākums ir izlēmis. Un nobeigumā ir divi tādi pārējais regulējuma aspekti. Pirmkārt, pirmā lieta ir saistīta ar informācijas apritis, varbūt cīkāk neminēšu, bet gan pārvaldniekam, kas kārto mājas lietu, gan dzīvokļu īpašniekam dots laiks, lai savadītu informāciju, ar kuru tad notiks šī saziņa, kādā veidā tā saziņa tiks organizēta. Un otrkārt, lai būtu nepārprotams skaidrs, ka nav iespējams atkārtot to sapulci uzreiz rīkot pēc likuma spēkā stāšanās, ir pateikts, ka ir jāiziet pilna procedūra pēc likuma spēkā stāšanās, lai mēs varētu iedarbināt šo mazākumu balsojumu. Tas būs viss no manas puses. Paldies un labprāt atbildēšu uz jautājumiem.